Sveikamie cilvēki, mani sauc Andris Ciekurs. Tā ir cilvēka prasa, kas notiek Mana balss LV, kas notiek Centrāla vēlēšana komiteja, kas notiek parakstiem, kur var parakstīties par 5G atcelšanu vai vismaz apturēšanu, līdz tā tiek pārbaudīta kā droša. Te es visu pastāstīšu. Tātad, pirms mēneša, aptuveni, mēs iesniedzām iniciatīvu Mana balss LV, lai cilvēki varētu sākt parakstīties par to, ka nu, par 5G. Mēs saņēmām konkrētu atbildi no Mana balss LV e-pastā, pēc dažām dienām tikai, ka nav pietiekama zinātniskā pamatojuma, lai šāda iniciatīva tiktu pieņemta. Tātad vienkārši, lai aptvertu informāciju. Tātad, ja tautai ir balss, kura rada bažas, kura vēlas, lai šī tehnoloģija tiktu apturēta, līdz tā tiek apstiprināta un tā kā pierādīta kā droša, Mana balss LV saka, ka nē, jums nav zinātniskā pamatojuma šādi vispār uztraukties un šādi izteikt savu balsi. Tad es man tas dabīgi neapmierina. Es zvanu uzreiz cilvēkam, kurš ir atbildīgais par Mana balss LV. Mēs sākam runāt, mēs norunājam ilgu laiku. Es attiecīgi stāstu visu to informāciju, dod laukā, cenšos saprast, kā viņš to visu redz. Būtībā viņam ir nav zināšanas fizikā. Viņam attieksme tāda, ka nu, labi, ja lieto savā rūterī Wi-Fi, tad kāpēc uztraucies par 5G, tas pats vien ir. Un viņš uzprasīs pāri zinātniekiem Latvijas universitātē. Tie ir pateikuši, ka tur viss kārtībā. Tāpēc viņš saka, nu, es neredzu pamatu šādām bažām vispār. Bet labi, es tā uzreiz nepadodos, saka, labi, tad es atsūtīšu kaut kādu informāciju, kāda tieši informācija jums vajag, es apkopošu, lai tas varētu tikt izskatīts, jo, ja vajag zinātnisko pamatojumu, labi, es dabūšu zinātnisko pamatojumu. Viņš saka, nu, es nezinu, kādu informāciju tu var atsūtīt, bet, labi, atsūt, pastīsimies. Paiet kāds mēnesis, es pirms pāris dienām viņu sazinos atkal un saku tā not, tad parunāsim par informāciju, ko man tev jādod. Viņš šeit saka, nē, zini, mēs esam savā galā sapratuši, kad mēs 5G augšā vispār nelaidīsim Mana balss LV, mēs pieturamies pie tā, ko saka Pasaules veselības organizācija un viss. Nu, tāda mūsu Mana balss LV ir, tāpat es uzzināju arī, ka ir bijuši jau trīs dažādi iesniegumi Mana balss LV, nu, tieši par 5G, un visi tie trīs iesniegumi tikuši atcelti. Tālāk, ja mēs skatāmies, tam pats ir savu loģiku, jo, teiksim, Mana balss LV juridiskā spēka nav nekāda. Attiecīgi, ja mēs savācam 10 000 parakstus, saim to var izskatīt, bet ja saim to noraida, tad nu, nekas vienkārši tālāk nenotiek. Tāpēc mums svarīgi ir fokusēties uz Centrālo vēlēšanu komiteju. Bet Centrālā vēlēšana komiteja, te ir baigā interesanta lieta, jo, lai šo pietiekumu iesniegtu, vajag būt biedrībai ar vismaz 10 biedriem, un tam jābūt izvietam finanšu pārskatam. Un tāpat arī, lai iesniegtu, vajag saņemt atļauju, par to, ka šo iniciatīvu vispār iesniegt, attiecīgi, nu, divi līmeņi tādi. Šobrīd man nav biedrības ar 10 biedriem, tā kā man ir pazīstami, attiecīgi, mēs esam plānā to visu organizēt, tāpat arī mums nav padziļināt zināšanas par tiem visiem iesniegumiem, mēs to visu pētam, vienkārši tā jāsaprat, ka mēs esam cilvēki, kur to dara savā brīvē laikā, man pašam ir apmēram viena stunda vai pat drumsliņām vēl otra stunda dienā, ko es varu tam visam veltīt, un es rūpējos par informāciju došanu laukā šobrīd, un ir citi man pazīstami, kuri arī rūpējas brīvē laikā par šo iniciatīvu iesniegšanu. Un ja tevi pieredz tajā visā, tad es aicinu tev uzrakst man, varbūt varam mums palīdzēt tajā visā, bet domā tādā, ka tik līdz 5G tas iniciatīva būs palaista augšā, es to visiem stāstīšu, lai cilvēki varētu parakstīties par tās pārtraukšanu, līdz tā tiek apstiprināta kā droša, tā kā pierādīta kā droša. Nolūk, bet ko mēs šobrīd varam darīt? Tā Latvija LV, Sleepfeeder PV ir divas konkrētas lietas, par ko var parakstīties. Numur viens, tas ir par likuma grozījumu atcelšanu 2012. Gadā. Un ko tas būtībā nozīmē? Tātad līdz 2012. Gadam, lai tā kā iesniegtu iniciatīvu saimā, bija jāsavāc 10 000 paraksti. Tad saima skatās pieņem vai noraida. Šobrīd tas skaits ir pacelts līdz 155 000. Vienkārši aptvertu informāciju. Tātad šie likuma grozījumi to maina, protams, šie likuma grozījumi ir mazliet sarežģītāki, un es taisīšu atsevišķi video, kurus tad detalizēti pastāstu tieši par šo Latviju LV PVš, par šiem likuma grozījumiem, jo nu, es gribu, lai cilvēki par to ir informēti, lai viņi saprotu visu lielo kopējo bildi, kā viņi tieši tika iecelti, kādas tur machinācijas, kāda tur viltus tika pielietoti, lai to varētu vispār cilvēkiem uzspiest šādu lietu virsū.
un kādas pārkāpjas satversme un, un visu to informāciju. Un es gribu, lai tas video ir tās atsevišķi prom no 5G, lai ir kāda cilvēka uzskata ir, lai šis video var dalīties tautā un detalizētā vienkāršā veidā tik cilvēkam paskaidros, kas tieši ir, kas tieši te grozījumi ir un kāpēc mums viņus vajag atcelt. Nu, lūk. Bet šobrīd pasāstīšu to pāris vārdos. Tātad, ko tas tieši nozīmē? Tas nozīmē, ka mums iepriekš bija jāsvāc 10 tūkstoši balsu, tagad mums jāsvāc 155 tūkstoši balsu. Bet tās viss, protams, nav viss. Atcīk, mums jāsvāc tik daudz balsu, lai mēs dabūtu iesniegumu saimā. Un ja saima to noraida, tāpat mums vajag savākt milzīgu skaitu balsu, lai mēs referendumā to var, attiecīgi, ja tas tiek iesniegts, tiek notiek referendums, un referendumā savukārt mums atkal būtu jāsvāc milzīgu skaitu balsi, lai mēs parādītu, ka tautai citādāks viedoklis nekā saimai. Nu, lūk. Bet te ir tā atšķirība, ka, ja notiek referendums, valsts atver vēlēšanu iecirkņus, un tur pie sienām, pie mājām parādās baneri, tur viņiem pienākums televīzijā to rādīt, viņiem pienākums ir ziņās par to rādīt, avīzēs to rakstīt, rādio to rādīt. Attiecīgi, tādā veidā valsts pati rūpētos par reklāmu, un rūpētos par to, lai cilvēki par to zin, un lai cilvēki sekot tam visam līdzi, un cilvēki saprot, ka viņiem ir iespēja izvēlēties. Nu, lūk, un teiksim, es par Latviju LVPV uzzināju tikai pirms aptuveni pāris mēnešiem, un tad, kad sāku par to šo 5G visu interesēties, iepriekš par to nezināju, un tur tā lieta, ka ir praktiski neiespējami tā vienkārši savākt 155 tūkstoši bez valsts atbalsta. Bet tā ir tā otra interesanta lieta, ka šobrīd mums ir ļoti klaiši draudz 5G, un tā ir lieta, ko mēs varam izdarīt, par ko mēs varam parakstīties šobrīd, un es ir laidīšu to nākamo video, lai tas izplatās arī par citām auditorijām, kurām 5G pat vispār neinteresē, jo tas šobrīd ļoti svarīgi ir. Nākšā lieta tāda, ka, ja mēs savācam 155 tūkstošus, tad vēsturiski, kā mums tie dati rāda, ka saima visdrīzāk pieņem šo likumu grozījumu atcelšanu. Kāpēc? Tāpēc, ka saimā tomēr nav pašnāvnieki, viņi negribēs aizsīst politisko bedri paši sev, jo, saima tomēr viņai būtu jāstrādā pēc sabiedrības interesēs, un ja viņi tik klāju un atklātu to parāda, nu, tas vienkārši, tā ir vienkārši viņam politiskā pašnāvība tā sanāk. Un, teiksim tā, kā es saku, pēc precedentiem skatāmies, nu, ka tomēr pie tāda apjoma saima tomēr parasti piekāpjās, bet, ja tas nenotiek, tad notiek referendums, un tad tā informācija tiek visur paziņot, un tas paliek pa milzīgu notikumu. Nu, lūk, tātad es pats esmu parakstījies Latvijai LVPV, attiecīgi pirmais ir par šo likumu grozījumu atcelšanu, otrais savukārt par nekustamā īpašuma atcelšanu vienīgiem mājoklim. Tas ir arī ļoti svarīgi. Es aicinu par to parakstīties, es savus draugus aicinu par to parakstīties, es savus pazīstamos aicinu par to parakstīties, ar jūs aicinu par to parakstīties, jo nu, tas ir, šī abi punkti ir pret satversmi, un mēs nevaram ļaut, lai tas tā turpinās, jo ilgāk mēs ļausim, ka mūsu tiesības tiek pārkāptas, jo vairāk mūsu tiesības tiks pārkāptas. Nu, tā mīļie cilvēki. Tad došu tālāk informāciju, ziņošu par progresu, par to visu, kas notiek. Darbojamies, es apkopēju informāciju, lai jūs varētu paši saprast, kas notiek, jo mēs šobrīd zinātniekiem par 5G uzcēties nevaram, tas ir viens, jo ir jau vairāk kārt pierādīt, ka šī informācija ir maldinoša. Par to es stāstīšu vēlāk, bet otrs tas, kad pat, ka man stāsta, ka viss tas, ko es dodu laukā, tā ir dezinformācija. Neviens nenāk klajā ar precīzu informāciju. Tad, ja es stāstu muļķības, tad pastāstīt, kas te ir patiesība. Tā kā pirms šo visāk runāt, cilvēkiem tas vispār neinteresēja. Kas ir 5G, kas tā ap tehnoloģijām, ko viņi atšķirās, visiem bija vienalga. Un tagad es nāku klajā, un man ir milzīga bombardācija par to, ka es sāstu muļķības, ka es meloju, man ir sasaist ar visādām tur ar organizācijām, kuriem ir manipulatīvas mērķi bremzēt Latvijas, nezinu, tehnoloģisku attīstību, bet joprojām neviens nav nācis klajā ar precīzu informāciju, kādas tieši tehnoloģijas tiek lietotas. Parādiet specifikāciju, parādiet jaudas, parādiet konkrētas frekvenču diapazonas, parādiet pētījums, uz kuriem tiek balstīts, kāpēc šīs robežlīnijas ir norādīts kā drošas, kā cilvēkam nekaitīgas, uz ko tika veikti pētījumi, uz dzīvniekiem, uz cilvēkiem, cik ilgā laikā tika veikti šie pētījumi. Jo mēs šos pētījumus dzīvē uz sevi veiksim vairākās paudzēs. Ja viņi to pētījumu taisījuši, nezinu, 10 dienas, nu, protams, tas neko nenozīmē. Ja viņi taisījuši 2 gadus, tas arī maz kaut ko nozīmē. Tad kādi tieši ir šie pētījumi, kāda tieši ir šī informācija,
mums Latvijā nav institūcijas, kas spēj pārbaudīt to 5G drošību, viņi ņem no Eiropas Savienības, no kādiem tieši datiem. No, turbūt mums nekas no tā visu nav pieejams, mums, nav, mums pat nerāda, kurās vietās šie torņi atradīsies, mums nerāda vispār, nu, neko nerāda. Un tā kā jaunā lieta, ko es, kam es vienkārši sāku pievērst uzmanību, ir tas, ka mēs zinām, ka LMT šobrīd plāno ik pēc 200 vai 200 līdz 70 metriem apdzīvotās vietās likt šos 5G torņus. Un tas vienkārši šokējoši, ka tas tā vispār notiek. Un ka mēs kaut ko tādu vispār, ka mēs tur esam nonākuši, bet LMT paziņos, jā, ka tas notiks. Un es jau to ilgu laiku iepriekš esmu teicis, un cilvēks saka, nu nevar tā būt, nu iedomājies, nu tas nebūs, nebūs no biznesa puses loģisks, tas nebūs no cilvēka puses loģisks, kā viņi varēs uzbūt tik daudz toņas, bet LMT viceprezidents saka, jā, tas tā notiks. Bet kas ir nākšā tēma? Vai zinat, ka LMT un TL2 šobrīd būvē toņas atsevišķi? Tad sanāk, ka LMT viena infrastruktūra, TL2 ir otra infrastruktūra. Tad mums atkal trūkst informācijas, bet no tā, kas izskatās, ka iespējams, ka būs pat divi tīkli. Viens būs LMT tīkls, otrs būs TL2 tīkls. Tad ziņās ir, tā kā, ir konkrēti raksti, kur ir minēts, ka bite un TL2 varētu izmantot vienu to pašu infrastruktūru, kas jau ir it kā pozitīvi. Bet joprojām, tas nāk, ka jā, viņiem katram būs savats, būs nevis pēc... Nevis, nezinu, būs, ik pēc 70 vai 200 metriem būs divi torņi, ja viņi grib konkrēt savā starpā ar internetu ātrumu. Vienkārši tas ir vārprāts, līdz kam mēs nonākam. Un informācija par to joprojām nav, mēdījos par to nekur nav. Bet es redzēju speciāls, kurš uzstājas, kurš parādās televīzijā vai kaut kur, un atspēko visus tos argumentus, kurus saku. Nav tāda lieta, un kāpēc tāda lieta nav? Viss, ko mums pasaka, ir tas, ka šie... pārbaudītie robežmērījumi atbilst Eiropas Savienības noteiktiem standartiem. Un viss, tas ir viss viņa arguments. Un otrs arguments viņam tāds, ka kad, tas būtiski neatšķirsies no mūsu esošās 4G tehnoloģijas. Bet es jau esmu uzteicis tik daudz iemeslus, kāpēc viņš atšķirās no mūsu 4G tehnoloģijas. Viens ir frekvences, otrs ir metoda, kā tieši tas beamforming tehnoloģija, kā tieši tas notiek. Trešais ir biežums. Biežums nopietni uz katru krustojumu. Pa jaunam tornim. Kā tas var neatšķirties no 4G tehnoloģijas? Nu tā, tad nu, es aicinu cilvēkiem, kuriem tiešām es kā, kā iedzīvotāji maksājam nodokļos naudu, lai jūs mūs aizsargātu, lai jūs dotu šo informāciju laukā, es aicinu, lai mums visa detalizētā informācija par visām specifikācijām, par visiem pētījumiem, par visām drošuma pakāpēm, par visiem līmeņiem tiktu mums publicēta, lai mēs kā iedzīvotāji varētu to izvērtēt. Jo mēs redzam, ka šobrīd mūsu tiesības, kas ir būt informētiem par apkārtējo vidu, par apkārtējās vidas drošību, netiek īstenotas, valsts nepilda savus pienākumus. Mums tiesības saņemt visu informāciju, lai mēs paši varam izvērtēt to. Un es šobrīd, ko daru, es neesmu zinātnieks, bet ko es daru, es pa savu brīvo laiku, es pētu visas frekvences, pētu jaudas, pētu salīdzināt citām valstīm, pētu noteikumus, pētu visus pētījumus būtībā, ej detalizēt cauri, lai es saprastu, ko tas nozīmē. Jo es redzu, ka mēs nevaram uzticēties mūsu zinātniekiem, mēs nevaram uzticēties to, ko mums stāsta. Un kas man atliek darīt, man atliek pašam to iemācīties un vienkāršā primitīvā veidā cilvēkiem stāstīt. Jo tikai tā, tas nonāk līdz, tā informācija līdz mums var nonākt, un mēs varam pieņemt vismaz kaut cik izglītotu lēmumu par to, vai mēs tiešām gribam ik pēc 70-200 metriem turēt šādu torni, par kuru visā pasaulē ir tūkstošiem pētījumu, ka tas visdažādākajos veidos ietekmē negatīvā veidā cilvēku veselību. Nu tā, tad paldies par klausīšanos, mīļie cilvēki, es turpināšu šo informāciju dot laukā, un tad līdz vēlākam.